Čau! Čau! Šodien dosimies apskatīt pamesto un aizmirsto Stirnas poku ciemu. Apskatīsim tur esošās ēkas un arī Stirnu ciemu muižu. Tad tālāk nelielā pastaigā pa Krievkalnu. Un tad atliek atrast kādu ezeru, kur garšīgi paēst. Kā arī pamēģināsim jaunu veidu, kā sildīt ēdienu. Skatās, kā mums ies. Skatās! Mēs varējām smuki ienākt pa durvīm, bet tā vietā mēs ielīdām pa logu. Ok. Kā jau baigi tā nav. Bet durvis palikušas. Arī jau baigi nekas. Bezdelīga ligzda. Garāža plaša. Viņiem ir līdziņa. Vēl viena ligzda. Baigais skurstens. Un šitā ir tā muiža, laikam. Mēs te pat iekšā tiekam. Grāks neieiet. Kā tad arī tie dzīvojuši?
Bet tā jau plaši un smuki. Redzēju, laturīt paņemt līdzi. Tad beidzās viss. Vai tas ir staldas bijis vai kas tas arī nevar saprast? – 1988. gads. Kādu laiku stāv? Pamesta un aizmirsta. Es pieļauju, ka te agrāk bija muižu švārti. Jo katrā muižā bija skaista alai. Šitā šķietam ir uz sabrukšanas robežas. Ne, bet toči baigais klusums tā, ka neviens putns nedzied. Dīvaini. Ļoti laba vieta kempingam. Tomēr gribu pamēģināt. Līdz galam. Viegli? Es gaidīju, ka viņš grūtāk ies iekšā. Un tik cik tāds atkārtojošs process. Pagaidām palaidām. Kāds pats sānai kaut kā jābūt. Ārā. Es tā domāju, ka...
Man jau galvenais, lai viņš līdz tam tiek. Es atļaušos iekuriņu šoreiz paņemt. Wow! Tagad jau liekas, ka varētu iegāzt pupiņas. Bišķi pa daudz pupas. Ups. Kāpēc pietiek? Šai dienai tas arī viss. Paldies, ka bija ar mums. Un līdz nākamajam piedzīvojumam. Čau! Čau!